Re, viss ēters ir te! Dabasgāzes cenas kāpums no vēsturiski zemākā līdz vēsturiski augstākajam dzēna izmisumā arī Latvijas lauksaimniecības universitāti. Šā gada budžetā finansējums energoresursu sadārdzinājumam neesot paredzēts, bet rēķini, neraugoties uz centieniem ekonomēt gan gāzi, gan elektrību, vairāk nekā dubultojušies. Nākamgad visas augstskolas gan varot cerēt uz kompensāciju no Izglītības un zinātnes ministrijas iesniegtā projekta, kas pašreiz ir izskatīšanā Saeimā. Latvijas lauksaimniecības universitātes fakultāšu ēkas un dienesta viesnīcas atrodamas teju visos Jelgavas pilsētas mikrorajonos. Pirms 30 gadiem universitāte pilnībā atslēdzās no pilsētas apkuras, un tagad tās visas apkurina 12 katlumājas, kā skaidro Latvijas lauksaimniecības universitātes direktors. Toreiz tas bijis ļoti izdevīgi, bet tagad, neraugoties uz to, ka vairums ēku ir nosiltināts, rēķini par gāzi dubultojušies. Varētu teikt, ka patreiz pēc tā patērētā daudzuma kaut kur divreiz uz maz. Budžets mums nav paredzēts divreiz vairāk par apkuri, un patreiz nu, to mēs varam darīt. Mēs pēc iespējas mēģinām taupīt, cik mēs spējam to darīt. Pašais situācija uzlabojot pandēmijas laiks, jo klātienē darba vietās cilvēki ir pavisam maz, un arī studenti mācās attālināti. Tāpēc gāzes padeve esot noregulēta tā, lai telpās gaisa temperatūra būtu tikai atbilstoši apsaimniekošanas prasībām. Savukārt sekošana biržas cenām un līguma slēgšana par gāzes piegādu uz īsu termiņu esot mēģinājums noķert izdevīgāko cenu. Tagad mums ir noslēgts līgums uz 6 mēnešiem. Mēs droši vien tūlīt gatavosim paralēli nākošo iepirkumu, lai varētu saprast, kā šajā laikā, kā veidojās šī situācija. Kā skaidro uzņēmumā Latvijas gāze, straujais cenu kāpums no vēsturiski zemākā līdz vēsturiski augstākajiem radies vairāku apstākļu dēļ. Prognozēt, kā situācija attīstīsies tālāk, esot grūti, jo esot atvērtajā tirgu, Latvijai praktiski nav iespēju ietekmēt dabas gāzes cenu. Tā bāze ir tā pieprasījuma, piedāvājuma līkne, un arī šis te Latvijas dabasgāzes cenas ir lielākoties piesaistītas šim te Rietumu Eiropas biržu indeksiem, un attiecīgi no tā, kāda situācija ir Rietumu Eiropā, tas arī atspoguļojās tajā cenu līmenī uz Latviju. Cerības uz cenas pazemināšanos lielā mērā atkarīgas arī no laika apstākļiem gaidāmajā ziemā, īpaši Dienvidu Eiropas valstīs. Tas nozīmē, ka iestādēm un uzņēmumiem, kuru budžetos paredzēta konkrēta summa patērēto energoresursu apmaksē ņemot par pamatu iepriekšējo gadu, varētu klāties grūti. Zemkopības ministrija, kuras pakļautībā ir arī Latvijas lauksaimniecības universitāte, skaidro, ka papildinājums budžetā universitātei tiešā veidā no ministrijas neesot plānots, bet šis jautājums tiekot risināts kopīgi visām augstskolām. Saeimā izskatīšanā ir Izglītības un zinātnes ministrijas iesniegtais finansējuma palielinājums zinātnes un studiju finansējuma bāzes finansējumā, kur viena no komponentiem ir arī iekšā šie uzturēšanas izdevumi, un līdz ar to, protams, ne tādā apjomā, kāds ir šis šobrīd gāzes cenu pieaugums, tas varētu nedaudz kompensēties, bet nu, mēs arī ļoti ceram, ka tomēr šī gāzes cena stabilizēsies un tomēr nonāks atpakaļ tajās robežās, kā tā bija pirms gada. Salīdzinot ar iepriekšējo gadu, šogad dabasgāzes vidējā cena esot apmēram 4 reizes augstāka. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.